Aiziet. Otrdien, kad 800 cilvēku Valmieras Olimpiskajā centra halē bija atnākuši skatīties, ko jūlijā var izdarīt Sandis Ozoliņš un ko Rīgas Dinamo. Nu, Ozoliņa hokejs bija apmēram tā kā Kasparovam. Daži gājieni izdomāti jau uz priekšu, un neko viņš nav pazaudējis no sava radošā gara. Piespēli var dot, izvēlās labāko pozīciju laukumā. Nu, kājas vēl var būt mazliet neklaus, jo bija epizode, kad Andris Džeriņš no viņa aizbēga un Sandim bija jāpārkāp noteikumu, un viņš dabūja arī pasēdēt uz noraidīto soliņu. Bet kopumā Sandis atstāja ļoti labu iespaidu, tieši ar spēles izpratni, un vēl viens tāds moments bija, ka, nu, acīm redzot, es nezinu, vai tas ir viņa uzdevums, bet viņš stāsta anekdotas, un vakar smējās ne tikai komanda, bet smējās arī tuvākās rindās sēdošie skatītāji, kas to bija dzirdējuši. Nu, tas tā, paceļ komandas garu. Un bija tur viena epizode, ka viens jauneklis viņam mazliet ar noju degunu pabakstīja, un mazliet savainots ir deguns krimsls, bet tik liela trauma nesot, lai piekdien viņš nebūtu jau piņķos. Un es iesaku visiem rīdzniekiem, un kas ir tuvējie piņķi iedzīvotāji, iet varbūt savulaik spērkties biļeti saulaicīgi, lai neiznāk kā Valmierā, ka visi, kas gribēja, pat netika iekšā. Jo to ir vērts redzēt.